Tātad, jā, energo resursu pēc pieprasījuma, tā ir tā viena lieta, ko var izdarīt ļoti vienkārši. Ražošanas uzņēmumos gan iespējams lielu energoefektivitātes daļu aizņem arī šī ražošanas iekārta efektivitāte, un tas nav gluži mūsu lauciņš, mēs vairāk runājam par ēkām. Un ēka energoefektivitāte ir nu, tā kā atkarīgs, protams, no uzņēmuma nodarbošanās un profila, bet biroja ēkās tā var būt viena lieta, ko var ļoti viegli izdarīt un uzlabot šos arī Kārļa minētos energoefektivitātes prasības, un iekļauties šajos auditos sasniedzamos rezultātos tieši ar regulēšanu, izmantojot resursu tik, cik viņi ir vajadzīgi. Mēs, kā meža grupa, ražojam šādu AVK inženieru sistēmu automātiku. Pārsvarā tas ir taisni sabiedriskām biroja ēkām, industriālām ēkām. Un galvenokārt... Man neiet uz priekšu. Galvenākārt mūsu klienti ir pašvaldības. Tas ir lielākie Latvijas sabiedrisko ēku turētāji, tāpēc arī likums sakarīgi, ka tie ir mūsu galvenie klienti. Bet tikpat labi tie ir arī biroji un arī privāti uzņēmēji, kuri domā par energoefektivitāti. Tur gan vienmēr ir jāskatās, cik kurš šis biroja ēku īpašnieks ir ieinteresēts energoefektivitātē, jo it kā jau tie, kas izīrē telpas, ir tie, kas par viņām maksā. Par šo siltumu patēriņu, savukārt tie, kas šīs telpas izierē, tie noteikti neveiks energoefektivitātes uzlabošanas pasākumu sākās, jo viņi jau nezin, kad viņi īrēs, kad neīrēs. Un tā ir tāda nu, vēlēšanās ir jāpārvar šiem uzņēmumiem, un tāpēc labi ir arī, ka patiesībā arī Eiropa valsts un visi domā par to, ka par to ir nu, tā kā jāmēģina ielikodos rāmjos, no tā nāk arī šīs energoefektivitātes prasības. Un kāpēc viņas nāk? Viņas nav kā sloks. Viņas vienkārši ir, lai motivētu padomāt, atsauktu šo energo auditoru, kas ir nozares profesionāls, kurš māk paskatīties pareizi uz šiem jautājumiem un piedāvāt lietas, kuras var izdarīt, kuras atpelnās. Jo nav jau runa, neviens jums neliek darīt to, kas ir izdevumi. Bet ja, nu, ja mēs kopumā zinām, ka kādam sektoram šie kilovatstundas uz kvadrātmetru ir sasniedzamas, Tad viņas ir jāsasniedz. Un acīm redzot, kaut ko konkrētais klients dara nepareizi, un šis audits tieši šo ļoti labi var izgaismot. Jā, nu, paturpinot iepriekš Andrī minēto Lordu Kelvinu, ir jāvar kaut ko nomērīt, lai varētu runāt par uzlabošanu. Un ar energoefektivitāti ir tas, kas ir jādara šis esošais patēriņš, vai tas ir siltumenerģija, augstumenerģija, elektroenerģija, jeb kāda energoresursi ir jādala uz kvadrātmetriem. Jo pretējā gadījumā, ja mēs neskatāmies uz kvadrātmetru, šis parametrs nav salīdzināms, ir gan ēkas arī jāsegmentē, jo ir starpības starp lielām ēkām, viņām vienkārši atšķirās ārējo šo te fasāžu vai ārējo sienu laukums uz kopiem ēkas izmantojamiem kvadrātmetriem. Tāpēc arī mainās tā kategorija. Lielām ēkām parasti kvadrātmetra izmaksas ir mazākas. Pie tās pašas it kā sienu energoefektivitātes mazām ēkām ir lielākas problēmas ar šo, bet principā salīdzinot līdzīgu kvadrātmetru apjomu ēkās, šis te patēriņš uz kvadrātmetri ir tas skaitlis, ko var salīdzināt. Tāpēc auditos šis ir kā pamat cipars, uz kurām šīs skalas tiek taisītas, kas ir būtiska lieta, no kā vadīties, vai tā ēka funkcionē vai nefunkcionē atbilstoši mūsdienām, vai notiek mesta enerģija vienkārši liek vējā. Izdarīt to ļoti vienkārši. Mūsdienās mēs dzīvojam valstī, kur skaitītāji ir praktiski katrā mājā. Ja viņi nav, tad ir tuvu tam ir kāda katlu māja varbūt uz vairākām ražošanas ēkām kopā, bet tātad uz šo kopumu mēs zinām kvadrātmetrus kopumā, mēs varam skatīties arī tajā līmenī, bet skaitītāji dati mums ir, un ja patēriņš ir zināms, kvadrātmetri ir zināms, tad šī matemātika ir gaužām vienkārši. Un pirmais parametrs, ko salīdzināt, mums uzreiz ir skaidrs. Ja mēs zinām, kas mums ir, mēs varam paskatīties arī uz kopējo statistiku. Katru gadu šis būvniecības valsts kontrolas birojs viņus arī atjauno, mainās. Katru gadu mums vidējā statistika energoefektivitātē paliek labāka,
Un tas ir loģiski, jo jebkura rekonstrukcija, jebkura renovācija vai jaunas celšana tiek prasīta jau ar jaunajām prasībām, un šīs prasības katru gadu arī paliek vien stingrāks, un eksistē arī šī kopējā Eiropas vīzija, un viņas paliks vēl stingrāks, tas, ko prasa šodien, neprasīs rīt. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc vienmēr var domāt, ka nevienmēr vajag atlikt kaut kādas renovācijas darbus, jo tu var uzspiest, kāds arī jau tādu energoefektivitāti sasniegt, kura vairs nav varbūt finansiāli tik izdevīga, tik īsā laikā atpelnās, prasa garāk šo atpelnīšanās laiku. Bet, nu jā, tie kopējie dati rāda, ka šie te kilovatstundas uz kvadrātmetriem, tad mēs jau skatāmies uz visām ēkām kopumā, ir diezgan lieli. Lieli viņi ir arī tāpēc, ka ir pa staru ēkas, kuras ir pāri pa 300 kilovatstundām uz kvadrātmetru patēriņš. Un tāpat laikā jāizceļ, ka nu, tur, kur ir mūsu šī te viedā automātika, kura vada visus šos te energoresursus pēc faktiskā pieprasījuma, mums nevienai ēkai nav virs 90. Tātad mēs varam parādīt to, ka nu, tā kā, nu, principā pareizi vadīt ēka, ja vien viņai nav galīgi cauri logi, tādu ēku mums vienkārši nav gadījies, bet pirms mūsu sistēmas ir bijušas 120, 130 arī kilovati atsevišķās ēkās. Un var ļoti, ļoti labu rezultātu sasniegt vienkārši gudru regulēšanu. Jā, par to, kas tad ir jāregulē un kāpēc ir jāregulē, ir šie te faktori, kas ir jānovērš, tā ir pārkurināšana, pārveidināšana un pārdzesēšana ēku, kas klasiski tiek darīta, protams, neapzināti, bet nu, tā būtība ir tāda, ka ja mēs statiski pievadam siltumu vai varbūt regulējam pēc ārgaisa temperatūras, kas patiesībā ir tikai Nu, tāds viens no parametriem, kas ietekmē vispār pievadāmo siltumu daudzumu. Reālais ēkai pievadāmais siltums ir atkarīgs gan no temperatūras, gan no mitrumāra gaisa, gan no tā, vai spīd, nespīd saule, vēja, vai viņš ir ziemeļa dienvidu, un cik viņam ir metra sekunde. Tas viss nav iespējams ņemt vērā. Vienīgais varbūt, kad lietojot Kārļa minēto šo te digitalizāciju, ja mēs no visiem meteo centriem varam visu datus savākt, mēs varētu gudrāku rēķināšanu taisīt šajā visā, bet principā tas ir tas iemesls, kāpēc veidojās pārkurināšana, jo šie siltuma mazgulu regulēšanas nekad nav tik precīzas pie tam, ne tikai tas, ka viņas pārsniedz to pieprasīto, bet viņas arī bieži vien nesasniedz, un lai to novērstu, šīs līknes tiek taisītas ar rezervi, lai nekur nebūtu tā, ka ir pilnīgs diskomforts, kur tā temperatūra, kad ēkas galā ir 18 grādiem varbūt. Un tā ir tā viena lieta, ka ir šī statiskā vadība, kas ir ļoti neadaptīva, nespējīga reaģēt. Otra lieta arī jaunām ēkām. Mums ir nemazonas ēkas, kuras it kā ir visas šīs modernās BMS sistēmas un viss ir skaisti vadāms, bet katra šī apkures ventilācijas un augstuma sistēma strādā pat par sevi. Un tā ir viena milzīga problēma, kura rada bieži vien pat tādus zaudējumus, kas pārsniec pat šo statiskās regulēšanas zaudējumus, jo, piemēram, ventilācija var dzīt ārā siltums, izslēdzot rekuperāciju, kuru apkure pievada, ja šie uzstādījumi setpointi nesakrīt šīm sistēmām, un tas notiek vienā brīdī notiek, otrā nenotiek, un vēsturiski tas kaut kādos brīžos nemanāmi var veidoties un kopējo statistiku sabojāt. Un, nu jā, un mūsu mantojums, mūsu padomu laikā ēkas, padomu laikā elektroenerģija, siltumenerģija maksāja kapeikas, nevienam tas patiesībā pat nerūpēja, cik tas patēriņš ir, un ēkas tika celtas atbilstoši tā laika situācijai. Mums ir izbūvēts viens ar sistēmas, kuras patiesībā pārējā Eiropa nesaprot, kā kaut kādu tādu no šīm tā laika kaut kas tāds varēja izbūvēts, jo principā Eiropā nekad nav īsti būvēts viencauruļu sistēmas. Visi radiatori vienmēr bijuši regulējumi, un arī Latvijā no vācu laikiem skatoties senas ēkas ir ar regulējumiem radiatoriem. Pa starpu bija šis viens brīdis, siltums ir pa velti, augstums ir pa velti, visu mums iedod, ir šis režīms, kurā var darīt pa vienkāršo. Protams, nu,
tās ir tās sakas, kuras šodien dod iespējas to, kāpēc ir šī pārkurināšanas pazīmes, kuras praktiski visā sākās arī novērojums. Otrs ir pārveidināšana. Pārveidināšana ir vēl grūtāk saprotama, tāpēc, kad reāli jau ventilācija tiek bieži vien jaukta arī ar apkuri, jo pārāk gaiss silts, pārāk silts gaiss telpā, teiksim, 24-25 grādi, cilvēkam ar viņa maņām liekas kā slikts gaiss, kas ir jāveidina. Jo mums nav maņas, kas var noteikt par pašu CO2 ilgai gaisa piesārņojumu līmeni, mēs to vienkārši nejūtam, mēs vienkārši galva paliek dulla, bet deguns to nespēja uztvērst. Un tāpēc tā svaiga gaisa izpratne bieži vien ir nepareiza un nejūtama cilvēkam, un mēs bieži vien novēdinām telpas, kurās gaisa kvalitāte nav vainīga, un tāpat laikā bieži vien mēs dzīvojam telpās, kurās gaisa kvalitāte ir pilnīgi un galīgi ārpus pieļaujamām normām. Tas, kas šobrīd arī ar Covid sakarā ir fiksēts skolās, kad šie te 30 bērni sanākot ēkā, nu, telpā, Ir tāds gaisa piesārņojums, kuru vienkārši ar dabīgo ventilāciju nav iespējams novēdināt. Un vajadzīgi ir ļoti spēcīgi, 600-700 kubi uz vienu telpu, kā absolūts minimums, lai vispār to varētu izdarīt. Un, nu jā, tātad šī te pārveidināšana ir atkal statiskā sistēma. Mums ir ventiekārta, viņā ir iestatīti parametri. Mēs, protams, varam uzlikt pa dienu un nakti kaut kādas stundas, kad strādāt. Bet tā, kas netiek eksploatētas statiski. Un tāpēc apšaubāmas ir arī sistēmas, kas vadās tikai pēc CO2, jo CO2 tikai viens no piesārņojuma avotiem. Gaisā var būt daudz dažādu citu piesārņojumu. Kaut vai atnāk darbinieks nopīpējies no āras, un tas arī ir piesārņojums, kas ir sajūtams ar ožu. Bet CO2 sensors šādu piesārņojumu nejūt, tāpēc ir jāskatās uz kopējo gaisa kvalitāti, uz kopējiem gaisa kvalitātes parametriem, uz indeksiem, kas tiek rēķināti no tā visa, un tad var veidot šo ventilāciju arī pareizi regulēt. Tāpat tās nepareizi būtu pie nosūces, kas klasiski tiek darīts, jo tā ir lētāk. Ventilācijā vienkārši pēc noslodzes skatīties CO2 līmeni to pašu, jo tajā brīdī ir samiksētas visas telpas kopā. Un nav teikts, ka pusē ēkas vispār nav arī ventilācijas konkrēts deficīts pie tā, ka liekas, ka šis vidējā temperatūra slimnīcā ir nu, tā kā pieņemama. Nu, kaut kā aptuveni tā, jā. Tā tad, un par pārdzesēšanu tieši tāpat tās ir sevišķi runā par biroja ēkām, par sabiedriskām ēkām. Lielākā problēma ir, ka katram cilvēkam ir savas komforta šīs te vēlmes, un ja nav kārtīga spēja šo, ja tā dzesēšana ir, bet viņa nav spēja ierobežot, kontrolēt un pievadīt tikai to, lai nodrošinātu, piemēram, pilnīgu diskomfortu no karstuma vasarā, tad bieži vien tas rada diskomfortu, kas vienam komforts, tas otram diskomforts, citam darbiniekam tas traucē. Un tā ir milzīga tā elektroenerģija. Augstuma un dzesēšanas enerģija ir vienmēr bijusi dārgāka, kā siltuma enerģija, un arī pie esošiem tarifiem tas joprojām tā ir. Līdz ar to, jā, mums ir, man prezentācijas beigās arī viens no piemēriem ir, kur pat trešdaļu no elektroenerģijas samazināt var tieši ierobežojot augstuma iekārtas un neļaujot darbiniekiem uz savu galvu regulēt un nenest atbildību par to, kas uz katra kondicionieru ir izdarīts. Centralizēt, ierobežojot un nodrošinot, ka šis komforts tiek nodrošināt pietiekamos rāmjos, var būtiski samazināt elektroenerģijas kopējo patēriņu ēkā. Kā jau minēju, tas, ko mēs darām un tas, ko mēs piedāvājam darīt mūsu klientiem un piedāvājam iekārtas, ar ko to darīt, ir regulēšana pēc pieprasījuma. Ko nozīmē regulēšana pēc pieprasījuma? Tas nozīmē pirmkārt ēkā segmentēt katru šo teikt slēgto zonu, jeb katra slēgta telpa ir atsevišķs segments, kurš ir jāvada atsevišķi. Tātad šajās segmentos mēs saliekam mērījumu veikšanu šīs iekārtas, jeb sensorus, kas mēra attiecīgi, kāda mums ir šie AVK risinājumi. Attiecīgus sensorus mēs lietojam, lai nomērītu telpās esošos, nu tā kā
komforta apstākļus vai klimata apstākļus. Un tajā skaitā tas var būt kopējais gaisa kvalitātes sensors, tas var būt CO2 sensors, citu gāzu sensori, temperatūras, protams, sensors, mitruma sensors, jo būtiski ir arī netaisīt ekonomiju pārsniedzot, jo samazinot telpu temperatūru ceļās mitrums, vienā brīdī mēs varam sākt pieļaut pelē sienas un tā kā arī tāda svarīga lieta ir kontrolēt šo te kopumu kā tādu. Un jā, ja mums ir šie sensori no katra šī segmenta, tad katru šo segmentu mēs individuāli regulējam visas AVK sistēmas kā kopēju sistēmu, kā kopēju mehānismu un sasniedzam rezultātu. Un šādā situācijā pēc šī pieprasījuma veidojot regulāciju nav iespējams ne pārkurināt, ne pārdzesēt, ne pārventilēt telpas. Kādai jābūt vadībai? Nu, protams, mēs uzskatām, ka ir jābūt meša vadībai, līdz ar to mēs savu vadību arī stāstam, kas ir šīs te priekšrocības. Un tātad, kā jau es minēju, kas ir mūsu šis te galvenais mērķis, ir vienota sistēma. Mēs integrējam kopā, sasaistam to, ka mūsu sistēmā, mūsu vadības portālā, ja tiek uzlikts temperatūra, kāda konkrētajās telpās ir jānodrošina, katrā telpā tā var būt savādāk, atkarībā to, ko šie cilvēki tur vēlās. Varam iedot arī pāris grādu robežās iespēju klientiem pašiem viņu regulēt, lietojot mūsu šos sienas panelīšus. Un, bet nu, tos robežus nosaka saimnieks. Bet tas, ko mēs nodrošinām, pamainot temperatūru, šo temperatūru sapratīs centralizēta vai decentralizēta ventilācija, šos parametrus sapratīs dzesēšana, šos parametrus sapratīs apkura. Un nebūs tā, ka viena sistēma otrai strādās pretī. Nu, un attiecīgi, protams, precīzi individuāli telpu regulēšana nozīmē, ka mēs regulējam katru telpu. Mums nav vairs vajadzības precīza siltummazgla regulēšana minēt, kas tajās telpās notiek, ja mēs katrā telpā nodrošinām tas, kas ir vajadzīgs. Mēs uzstādām siltummazglu ar pietiekamu rezervi, lai šo reaģēšanu telpā var nodrošināt un attiecīgi telpu noregulējam. Par cik visi apkures šie te stāvvadi un siltummazglas ir ēkas iekšējā konstrukcija, tad energoefektivitāti paceļot siltummazglā temperatūru mēs nesamazinām, jo tas ir iekšējais kontūrs, kurā mēs to temperatūru mainām. Un galvenā starpība ir tas, kādā komforta šajās temperatūrās telpas atrodas, kāda ir šī delta temperatūra starp sienas ārējo un iekšējo pusi, cik temperatūras nu, šī te starpība tiek, nu, šī U-vērtība, kā tiek noslogota, jeb kā šis siltums tiek pazaudēts no ēkas. Tātad tātad mūsu šis pamatprodukts ir meša AVK vadības sistēma, jeb meša BMS vadības sistēma, kas pēc savas būtības ir bezvadu sensoru kopums. Šeit daži no viņiem minēti, kā paraugs ir tātad šie te apkuras radiatori, kas tikpat labi var būt arī siltās grīdas vai fankoilu vadība. Sensori, jeb sienas paneļi, kas mēra komforta parametrus un iekārtas, jeb šīs centrālās vadības iekārtas, kā mēs viņus saucam, kas nodrošina visu šo bezvadu sensoru datu savākšanu, nogādāšanu uz mūsu portālu, apusēju komunikāciju atpakaļ ar ēku, lai no portāla var pārskatīt ēku portfeli, kas ir nu, mūsu tādas sistēmas priekšrocības. Mēs neskatāmies uz privātu tādu segmentu, kur parasti katram ir viena privāta māja, kas viss, kas jāpārvada mūsu klientiem, parasti ir vesels ēku portfels un jābūt kopējam pārskatam par to, kas ēkās notiek. Darbu plānošanai portālā ir jābūt un problēma pieteikumiem, ja tur, teiksim, kaut kur ir gaisa radiatoros fiksēts, ko mūsu sistēmā var redzēt, vai balansēšanas problēmas, tas viss ir redzams. Un, nu jā, tā galvenā ideja, ka es strādā bezvados, tāpēc, kad mēs saprotam to, ka galvenais mūsu klients būs šīs te esošās ēkas, jaunas ēkas celtas netiek tik daudz, līdz ar to ir šī saucamā retrofittinga iespēja jābūt izvilkt vadus esošā ēkā, parasti ir sarežģīta, un šīs darbietilpība ir viena no dārgākajiem komponentiem visiem šādas sistēmas ieviešanā.
Tāpat laikā strādājot no baterijām, ja ir pudra vadība, bateriju apmaiņas programma, kas nu, tā kā sako visam līdzi, taisa šos plānošanas darbus un tas nerada lielu slodzi. Katrā gadījumā tas nav izmaksas nekādas un klienti pierādījuši, ka tas ir efektīvs veids, kā strādāt. Nedaudz gribēju arī parādīt kaut kādus pāris printskrīnus no tā, kā šī sistēma izskatās. Sākot no tā, kad mūsu sistēmā ir līdz pat pēdējai iekārtai individuāli redzēt, vai viņas strādā, kādas ir pieprasītas temperatūras, kādas ir faktiskas temperatūras, vai viņas tiek vadītas no paneļiem, individuāli vadītas, kāda tiek nodrošināta plūsma uz radiatoriem, vai mums siltummazgļa regulācija atbilst, kādas ir vārsta temperatūras, tas tātad siltumnesēja temperatūras uz radiatora, kas ļauj saprast, vai nav kaut kādas, tā, kā es minēju, tāpat kaut vai gaisas radiatorā, pēkšņi viens radiators rāda, ka viņš ir vēss, Un var tādas lietas izķert. Pie tam mūsu sistēmā ir iebūvēts arī monitorings, kas pat šādas te, nu, klasiskās problēmas inženieru sistēmās izķera automātiski. Tad vēl kas man šeit arī ir viens no skatiem, ir par monitoringu. Monitorings ir vienkārši predefinēto lietu, jeb problēmu identificēšana, apkalpošana ēku, nu, kaut vai šeit redzams Rīgas domas ēku, kādas no telpām, kurās tiek fiksētas kādas problēmas, iespējams, kad radiatori nedarbojās, apkuras sistēma nedarbojās un ir radīta diskomforta situācija, kuru vajag novērst. Un tad stādīties priekšā, ka jums šīs ēkas ir simtiem, un ja jums nav sistēma, kas automātiski to visu dara un seko līdzi, tad pirmais, kas jums sūdzēsies, ir klients, un klienta sūdzības, protams, ir visforšākais veids pēdiņās, kā strādāt, un ja no visām šīm ēkām nāk šīs sūdzības un proaktīvas darbības nebūtu, tad, nu, diezgan gaužām vāja būtu šī saikne atgriezeniskā par to kvalitāti, kādā ēkas tiek pārvaldītas. Tāpat tās viens no mūsu nu, tādām unikālām lietām ir spēja centralizētās ventilācijas sistēmas vadīt pēc katras telpas. Tā ideja tāda, ka ja ventiekārte ir piespiedu ventilācija ir uz veselu ēkas korpusu, piemēram, vai kādu lielu telpu sarakstu, tad mūsu šis piemērs gan ir uz četrām telpām, bet tad mēs varam ņemt visu telpu CO2 rādījumus, taisīt konfigurāciju, kas ļauj saprast, cik kurā no telpām ir, un šī sistēma vadīs ventilāciju tā, lai tas būtu efektīvi. Zinot rekuperācijas lietderību, mēs izslēdzam, teiksim, ventilācijas dzīšanu vienas telpas dēļ, mēs regulējam tā, lai galvenokārt visas ir novēdinātas, un ja paliek pāris telpas, kuras pārsniedz, šos ventilācijas parametrus mēs paziņojam uz paneļa, ka ir vērts atvērt logu, jo, ja tie ir 10% no telpām, kuras šī ventiekārta apkalpo, izdevīgāk ir atvērt logu, nekā dzīt visu iekārtu jautīgāk, kurai rekuperācijas lietderība ir, piemēram, 80%. Tāpat mūsu sistēmā ir iespējams arī lietderības šo te parametrus iekārtām redzēt, ko parasti ražotāji iekārtu slēpj, tad mēs gan vēsturi uzkrājam, grafiski to var redzēt un attiecīgi var šos te parametrus uzstādīt tādus, lai šie ventilācijas sistēma strādātu nu, tā kā viņai būtu, tā kā viņai nestu mums energoefektivitāti, jo tā viena no lietām, kas par ko šeit ir runa, kad ieviešot šo te piespiedu ventilāciju, nereti vismaz skolās mēs esam novērojuši, ka renovācijā ieliekot ventilāciju, pēc tam viņa netiek lietot. Prasa direktoram, kāpēc ēkā ventilācijas sistēma stāv izslēgta. Viņš saka, jā, jūs mums norenovējāt ēku, bet pēc renovācijas mēs redzam, kad mums 150 tūkstoši gadā ir vajadzīgi par elektrību, siltumu enerģiju maksāt vairāk, ko patērē ventiekārta. Kāpēc tas tā notiek? Tāpēc, ka ventiekārta strādā neoptimālā režīmā, jo tehniski, teorētiski tā būt nevarētu, jo ja mēs aizmainam atvērta loga ventilāciju
ar rekuperācijas ventilāciju, kura atgūst 80% no šīs siltuma, nevar būt, ka mums pieaug šis enerģijas patēriņš. Attiecīgi, tā ir šī te iztrūkums vadīt ventilāciju pēc pieprasījuma. Jo pareiza vadīšana drīzāk mums, nevis drīzāk, bet garantēti samazina siltumenerģijas patēriņu un ļauj uzlabot komfortu. Jā, tātad par piemēriem klasiski, par cik mums ir daudz skolas, tad arī skola viens no maniem mūžīgiem piemēriem ir šī konkrēta 64. Vidusskola Rīgā, Burtnieku ielā, kurai renovācijas laikā tika papildus no pašvaldības prasīts pievienot šo te mūsu sistēmu. Un šis bija viens no pirmajiem Rīgas skolu projektiem, kurš pēc renovācijas energoaudita prasības sasniedza bez problēmām, kur nebija jautājumu par to, vai ēka atbilst tam programmas izvirzītām prasībām vai kaut kādas finanšu korekcijas Eiropas naudai nav jātaisa. Un kopš tā laika arī ir jau milzīgs ēku portfels Rīgā pašvaldībai aprīkots arī citās pašvaldībās, saprotot to, ka tā ir tā garantija, kā nodrošināt, ka ēkas strādā efektīvi pareizi un šie te izvirzīti. Jo startējot programmā uz kādu siltināšanas atbalstu, kas ir forši, ka pirmā dienā mēs šo naudu saņemam, mēs uzņemamies saistību, mēs dabūsim patēriņa uzlabojumu, ka mēs monitorēsim viņu un ka mēs viņu noturēsim tajā. Un tad, kad iet gadi un šis patēriņš, teiksim, netiek sasniegts, nu, sākās ziepes, jo tas pats vidas investīciju fonds vai CFLA var prasīt kādas finanšu korekcijas taisīt un atgriezt šo izsniegto finansējumu. Otra ēka, kas ir vairāk uzņēmējiem, tuvāka ir biroja ēka, kā piemērs, kurā parasti jau ir nāk klāt arī dzesēšana. Un tad ir šīs visas trīs AVK sistēmas sataļas. Šādā ēkā sasniegt var vēl vairāk, jo bieži vien ir tieši tā problēma, ka tās sistēmas strādā viena pret otru, un izķerot visu šīs problēmas var sasniegt nu, būtisku izmaiņu. Un praktiski nu, tas mans uzstādījums parasti ir, kad meša sistēma ir jēga uzstādīt situācijas, ja tas atpalnās 5 gadu laikā, un tas ir tas stāsts arī par ko biroja ēkām, kāpēc tas ir izdevīgi, ka tas atpelnīšanās laiks ir krietni īsāks nekā ēku siltināšana. Nu jā, un īpaši, protams, arī Covid laikā ir tā tad šie te visi pētījumi, vadlīnijas, un cilvēks mēģina saprast, kā tikt galā ar šo kaiti un kā ar viņu dzīvot, jo skaidrs, ka viņi nekur nebeigsies. Un tāpēc, nu jā, tas uz to pēdējais, kas ir skaidrs, ka šis vīruss izplatās aerosolu, tāpēc mēs arī vairs netik daudz tur tās rokas mazgājam, jo, nu, principā uz virsmām tas nav šis inficēšanās galvenais mērķis, tas veids. Es nepateikšu precīzi datu, bet viņš runa par kādiem 90%, ka principā aerosoli inficējās, un tāpēc ir šīs sejas maskas, kas ļauj gaisam difuzēt ap cilvēku, nevis tā kā 2 metri uz priekšu no sevis un nu, veidot tātad šo te ierobežojumu gan no šī te CO2 izalpas, gan arī potenciāli šī te vīrusa izalpas. Jo tā ideja jau ir kāda, ka cilvēki izalpā ir 98% CO2 gāza. Un ja mēs pieņemam, ka kāds cilvēks ir slims ar vīrusu, arī izalpā ir šis vīruss. Un ja mēs saprotam, ka mēs nomērīt varam pielpot to gaisu pēc šīs CO2, ja pamat gāzes mūsu izalpā, tad mēs varam arī kontrolēt, cik teorētiski viņi var būt piesārņot, ja šie cilvēki būtu kaut viens no viņiem slims vai visi viņi būtu slimi ar COVID. Attiecīgi ir šīs prasības ventilācijai un ir prasības mērīt CO2. Tas ir loģiski, ir daudz valsts, kas to jau ir jau sen izdarījušas, un rezultāti ir vairāk kā labi. Un principā mēs esam vieni no pēdējiem, kas uz to vispār pat skatās.
Bet ir pētījumi, tas pats Cambridge pētījums, ka CO2 nodrošinot līmeni zemāk par 800 ppm, lietojot sejas maskas, praktiski ar COVID inficēties nav iespējams telpās. Vienīgais, kas jāatzīst, ka 800 ppm ir ļoti maz, un to nodrošināt ir ļoti grūti. Izsevišķi apkuras sezonā ir vajadzīga ļoti spēcīga ventilācija. Un tajā brīdī ventilācija pēc pieprasījuma ir viena no šīm te atbildēm, kas šeit var palīdzēt, jo tā ir iespēja arī dinamiski balansēt šo te ventilāciju. Un, ja mums ir, pieksim, kopējai ēkas ventilācija ir, pieņemsim, tur, nezinu, 3000, 5000 kubi iekārta, tad mēs varam novadīt viņu tur, kur tajā telpā, kur šī ventilācija ir vajadzīga tajā konkrētajā brīdī, un tā kā nevis izdalīt uz visām vienādus, tur, teiksim, 400 kubus, bet lietot tieši tur, kur cilvēki ir sanākuši, un sakot šai gaisa apmaiņai cilvēku atrašanās vietai. Tas gan prasa, protams, arī ventilācijas sistēmā uzstādīt saucamos vau vārstus, ja droseļu vārstus ar gaisa plūsmas mērītājiem, bet savukārt šo sistēmu pēc tam var no mūsu iekārtām veiksmīgi regulēt, un tas viennozīmīgi atpelnīsies, un atpelnīsies arī ar to, ka mēs nodrošināsim šīs te COVID drošās telpas. Nu jā, nu principā tas arī ir viss, ko es gribēju par mūsu sistēmu stāstīt. Ieguvumi tā tad ir tas, ka neko, ko mēs piedāvājam, mēs nepiedāvājam tāpat vien. Tas viss ir paredzēts, lai tas atpelnītos. Viss šī sistēma klientiem agrāk vai vēlāk ir rēķināta tāda, lai viņi atpelnītos. Un tepat laikā paaugstināt šos komforta līmeni, komforta apstākļus telpās. Un tepat laikā, jā, nu, šobrīd šīs CO2 mērīšana arī mūsu sistēmā ir iespējams. Katrā telpā varam redzēt šo CO2 līmeni un attiecīgi varam veidot šīs COVID drošās telpas, COVID izplatības drošās telpas. Paldies! Tas arī viss no manas puses. Jā, paldies, Arni. Varbūt neliels arī komentārs no manas puses vai varbūt diskusija, ko es vēlējos tev pateikt. Jā, par to, ko tu pieminēji jau par šo ventilāciju. Mēs daudzus gadus jau uzskatām, ka energoefektivitāte tā ir tikai ēku siltināšana logu nomaiņa, un par šo svaigo gaisu ventilāciju kaut kā mūsu valstī vispār nav, nu, neteiksim, ka nav vispār domāts, bet nu, netiek domāts pilnvērtīgi. Jo to, ko es šobrīd redzu pati, es esmu no Ventspils. Es arī zinu, ka no vairākām pašvaldībām mums ir šodien arī pieslēgušies klausītāji par atgādināt to, ka šis veselīgais iekštelpu klimats ir ļoti būtisks gan veselībai, gan, jo mēs, kā mans kolēģis Toms, savās prezentācijās parasti min to, ka mēs bez ēdienu varam iztikt vairākas dienas, bez ūdens ilgāku laiku, bet bez svaiga gaisa mēs nespējam dzīvot ne pāris minūtes. Un kaut kā mēs par šo aizmirstam un nedomājam, jo ja skolā, pēc personīgās pieredzes, ja skolā var pateikt, ka pēc 10 minūtēm ir sasniegts 1200 ppm, un viņi nezina, ko darīt, jo viņiem ir tikai un vienīgi sensors, un nav sistēma, kas nodrošinātu šo svaigo gaisu, notiek, kas tiek atvērti logi klasēs, tiek atvērtas durvis, lai dabūtu caurvēju, un tikai tā var nodrošināt veselīgu iekštelpu klimatu. Man šķiet, ka tas ir pilnīgi nepieņemami, un par to vajadzētu domāt, un par to es domāju, ka tāpēc mēs esam šeit, lai par to runātu un pastāstītu vēlreiz, ka cik ir nepieciešams tas, lai būtu kvalitatīva ventilācija telpās. Nu jā, tās skola ir īpaša vieta ar to, kad skolā vienā telpā, kura ir, nu, es nepateikšu no galvas, cik viņai ir 60 kvadrātmetri maksimums mācību klasē, un viņa atrodas 30 cilvēki. 30 cilvēki ar šo galsu izelpo, un bērns elpo tieši tāpat kā pieaudzis, un varbūt bišķiņ kāds procents mazāk, bet principā arī projektos tas, kas ir jārēķina šim sabiedriskām ēkām, ir 30 cilvēki, ir 30 kubi uz cilvēku ir absolūts minimums, un pat skatoties pēc somu vadlīnijām ir pat daudz augstāk šie rādītāji, kas ir jānodrošina, un tad šis sumārais klases gaisa apmaiņas ir tie 600-700 kubi, tas ir apjoms, ko nemaz, nu tiešām, kā jūs teicāt,
ir vajadzīgs pilnīgs caurvējš, lai to vispār spētu izdarīt, jo, ja pastāst uz tiem 65 kvadrātmetri ar nu, kaut vai 3 metru griestu augstumu, nozīmē 150 kubi ir telpas platība. Ja mums telpas platība šajā te 150 kubu telpā ir 600 kubi gaisa jāapmaina stundā, tas nozīmē katras, cik minūtes mums ir jānomaina pilnīgi visas gaisas telpā. Un tā kā, nu, bez piespiedu ventilācijas šeit risinājuma nav. Un tā ir viena lieta, kas arī, kas bieži vien ir redzēta, kad mēģina šo ventilāciju risināt šiem sienā ieskrūvētajiem rekuperatoriņiem, kas tā kā dzen uz iekšu, uz āru gaisu. Aicinu paskatīties uz tehnisko specifikāciju šīm iekārtām, cik ir šī gaisa apmaiņas kubatūra šai iekārtai, un tā siena būtu jāperkurē visa ar viņām. Pie tam ziemas mēnešos ir tā, ka šī iekārtai siltummainis atdziest 30 sekundēs, savukārt motors apgriezt gaisu var 15 sekundēs uz otru virzienu, un cenāk šī iekārta vispār nespēja pārslēgties uz iekšu uz āru, lai kaut rekuperācija no tā visa notiek. Un tāpēc jā, ir svarīgi izvēlēties kārtīgas ventiekārtas. Tas var būt arī uz telpu atsevišķi. Tā var būt nelielas ventiekārtas konkrētai telpai, vai šobrīd ir ļoti daudz arī izglītības ministrijai pēdējā šajā te atbalstā, kas bija skolās izbūvēt ventilāciju, ir liela daļa projektu startējuši ar piedāvājumiem uz katru gaiteni, tiek ventiekārta likta, kas ir, nu, principā, līdz 5 mācību klasēm. Tas ļauj izvairīties no būvkonstrukciju maiņas, no sienu atvērumu izmēru pārsniegšanas, lai nav sarežģīts un garš šis process, un tad var salīdzinoši efektīvi nu, šos jautājumus risināt. Un vēl ir viena tāda lieta, un pašvaldības kaut kā nav pieredušas, varbūt kaimiņu pašvaldības savā starpā runā, bet kopumā viņām tā informācijas apmaiņa ir, manuprāt, diezgan nepietiekama, jo viena pašvaldība savām standartēm, jo mums ir padomu laikā šīs te standarta ēkas, kas ir tipveida projekti, un ja vienai projekta ēkai ir uzzīmēts projekts, un viena pašvaldība šo projektu jau ir realizējusi, un ir rezultāts, un ir nomērāmi šī efektivitāte šim projektam, var pat uz vienu eiro pasīties, kāds ir rezultāts iztērēto, tad nav attīstīta tā lieta, ko es teiktu, uzņēmēji noteikti to darīt un špikotu viens no otra, jo projekts var kopēt, un viņus ir daudz lētāk uztaisīt, pielāgot no vienas ēkas, paņemt otrai, nevis taisīt no nulles. Tā kā, nu jā, tas ir, tā ir tāda lieta, bet, nu, tas ir, Covid mums palīdz atvērt acis un saprast, ka gaisu vajag telpās. Jā, es pilnīgi piekrītu ar, jā. Mums ir iesūtīts jautājums, kāda ir kopējā tendence jauno projektu risinājumos vai paredzētās klimata sistēmu jaudas ir atbilstošas nepieciešamajām? Un kādas ir biežākās problēmas tieši jaunajos projektos, kas traucē sistēmas regulēšanu? Cik projekti, tik varianti. Ja, es teiktu tā, ka es esmu redzējis pietiekami daudz problemātiskus jaunos projektus, un es esmu redzējis ļoti veiksmīgus jaunos projektus. Un līdz ar to pateikt viennozīmīgi uz vienu uz otru nevar. Es teiktu, ka svarīgi ir, jebkurai arī jaunceltai ēkai, ir jābūt energoauditam, šim te plānotajam sasniedzamam auditam. Varbūt, kad ceļot māju pa miljonu, nav jēga ietaupīt 500 vai 1000 eiro, izvēlēties labu energoauditoru, starp citu viens no tādiem šeit piedalījās, un nenotaupīt naudu uz to, jo energoauditors šo visu sarēķinās. Un tad vienīgais jautājums ir par to, kā sadalīt šo atbildību, par to, kas, kādas iekārtas projektētājs izvēlās iestrādā, jau kurus ražotājus, kādas tehnoloģijas. Tas ir nākamais solis, par to vajadzētu nest kaut kādu no atbildību meklēt, kā piemēram, apkalpošanu sasiet kopā, jo parasti ir tā, ka tas, kas lēts ir nopirkt pirmā dienā, ir sarežģīts apkalpošanā, un tad šo apkalpošanu pieliekot, ja ir kāds konkursēšana vai kas tam līdzīgs klāt, tad uzreiz mainās šie piedāvātie risinājumi.
Un, nu, galvenais ir braukt par tām ēkām, kas ir arī citās pašvaldībās vai, vai uzņēmumos nesen būvētas. Var taču pieteikties ciemos, nopirkt kūku un, un pameklēt pieredzes stāstus. Bet, nu, kas man arī patika no, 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 no minētā iepriekš Kārļa, kad energoauditors ir tas, kas braukā par visām ēkām pēc kārtas, un viņš šos risinājumus sevī uzsūc. Viņš praktiski, viens ir tas, ka viņi, protams, arī mācās un, un meklē, meklē tos risinājumus paši, bet viņi arī redz, kas faktiski tiek izbūvēts, viņi dabūn šo feedbacku no ēkām, kā, viņa, kā nopirkām to sistēmu, bet kas mums ir tagad, un viņi var iet padalīties ar ļoti vērtīgu informāciju. Un tā ir viena tāda, nu, būtiska lieta, kas, kas, manuprāt, ir, nu, nevajag katram būt nozeres, nu, ne nozeres, bet būvniecības speciālistam vajag paaicināt šo te auditoru. Auditors ir atslēgas, teikt.